Re! Viss ēters ir te! Tikšanās ar lasītājiem vienmēr uzjundīja negaidītus jautājumus un tēmu pavadienus. Andreja Upīša memoriālajā muzejā notika saruna ar rakstnieci un prokuroru Dženu Andersoni, kurai tikko apgādā zvaigzne ABC izdots stāstu krājums Sainis. Šis konkrētais stāstu krājums man vairāk bija par cilvēka pašidentitātes un tās, no tās savas identitātes meklējumiem, par to, kas es esmu, tas plikais, tīrais es, bez visiem uzslāņojumiem, bez visām tām birkām, ko mums piekarina klāt status sabiedrība. Kā sāpju pieredze cilvēku maina? Tā sāpju pieredze ir tā, kas cilvēku viņu it kā attīra. Droši vien, ka sāpēs cilvēks var vislabāk satikt un saprast, ka pats sevi. Pazūd viss pārējais, kas ir ap tevi. Ja. Visi tavi statusi, visas tavas iedomātās, tavs iedomātais tēls, tava maska, ko tu ikdienā valkā, tas viss kaut kur tikai pazūd. Un paliek tikai tas tīrais, cilvēciskais es. Dženu Andersoni vairāk kā 20 gadus strādā tieslietu sistēmā, ieguvusi doktora grādu krimināllietās. Iespējams, tāpēc viņa pieradusi uzklausīt un iedziļināties cilvēkos, lai izprastu rīcības iemeslu ķēdīti, kas noved līdz noziegumam, par kuru jāsaņem taisnīgs sots. Bet tā ir tikai viena viņas dzīves puse. Visu šo laiku man ir nākusi līdz tā sajūta, ka tā nepieciešama ir pēc rakstīšanas, jo tas man vienmēr ir paticis. Ja. Pienācis mirklis, kas saproti, ka šis ir tas brīdis, kad es varu sākt rakstīt ne tikai savus juridiskos kaut kādus dokumentus, bet ka es varu arī rakstīt no prozu. Viņas pirmā grāmata, Dadži, ienāca latviešu literatūrā pagājušajā gadā, un Dženu sev pieteica, ka skarbo tēmu autori. Viņas varoņi ir diezgan marginālas personības. Viņas tēli un viņas sižeti ir dzīvi, kaut arī asci un atska bargaini. Jaunākajā Dženas Andersonas stāstu krājumā Sainis ir vairāk noslēpumainības. Ir vairāk jautājumi par dzīves jēgu, vainas apziņu un savu esmeklējumiem. Tas Sainis viņš simbolizē šo nastu, šo slogu, kas nāk līdz mums tajā dzīvē. Varbūt, ka tas nemaz nav mūsu. Jo ir tāds teiciens, ka ja ir kaut kādas problēmas, ko mēs nevaram atrisināt, varbūt, ka tās nemaz nav mūsu problēmas. Varbūt, ka mēs risinām svešas problēmas. Sainī noslēptajās pārdomās un cilvēku liktiņos ielūkojās Aneta Lesīte un Sandras Polas no Latvijas televīzijas.